Augstākajā no 9 Talsu pakalniem Tiguļkalnā komponists Raimonds Tiguls jau 12. Gadu pulcē dombiedrus mūzikā, radot īpašu muzikālu brīvdabas atmosfēru zem senajiem ozoliem. Šo Tiguļkalnu ozolto kapli noraksturoja prezidenta Vairvīķa Freiberga, kad viņš šeit viesojās. Viņi teica, ka visticamāk šie ozoli ar saknēm ir savijušies, un tad, kad kādam uznāk kāds vārgums, tad tie pārējie viņu tā kā palīdz viņam atveseļoties. Tā vieta ir tiešām maģiska, un cilvēki bauda, liekas meditē, vienkārši klausās, ka es jau mēs, kad spēlējām, es sēžu un spēlēju un skatos tiem ozolos. Tas tiešām maģiski. Katru gadu šajos koncertos Raimonds Tiguls pirmatskaņo savus pēdējā laikā uzrakstītos darbus, kā arī tiek spēlēti jau labi zināmi skaņdarbi. Šoreiz īpašs notikums – mūzika no kinofilmas Mātes piens. Raimonda mūzika vispār ļoti pateicīga ir dabai, jo, manuprāt, viņa nav saskaldīta, viņa ļoti plūstoša. Man liekas, ka šai vietai un ka mēs redzam šos kokus varenos, man liekas, tas ļoti piestāv un ir arī ļoti viegli viņu šeit atskaņot. Tiguļkalna koncerts ir ļoti draudzīgs skatītājiem. Gan ar maziem bērniem, gan suņiem. Jā, šitas klausītājs mācās lielos pasākumos uzturēties. Es kaut kādus daudzus gadus esmu gribējusi atbraukt, bet tā arī nav sanācis ilgi. Nu tad šogad tā pilnīgi ekspromptum tomēr sanāca. Kopā ar paziņām, ar skolas biedriem, arboristiem piedalījos šīs ozola birzes sakopšanā. Un, tagad bija laiks atvest jau bērnus, kas paaugušies, kuri varētu izturēt. Raimonds Tiguls, tā ir mūsu vērtība. Kad saulīte jau bija noslīdējusies koku galiem, sākās iemīļoto koru dziesmu laiks kopā ar kori Kamēr, diriģenti Jura Cābuļa vadībā, kā arī solistu Renāru Kauperu. Mēs varam viņa mūzikā atrast lielus dziļumus un lielus augstumus. Un vēl tas, ka turklāt ir šis latviskums, vai ne? Tas ir apbrīnojams, meldze, paudzes. Tiksim, tu klausies šo dziesmu, tu... Jā, tas ir par mani. Man ir arī prieks, kad ar savu mūziku es varu stiprināt arī šo dziesmu svētku tradīciju. Un vispār latviešu tautas vienotību. Skatītāju vidū ozolkoku maģiskajā aplī īpašo Tiguļkalna gaisotni izjūta jaunievēlētais Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Liels spēka lādiņš. Cerams, ka tas arī nekur nepazudīs un materializēsies kaut kādā veidā. Arī tādā ikdienā, ikdienas darbos mums visiem. Tas ir kaut kas fantastisks. Tiguļkalna koncertu maģisko atmosfēru tvēra Aneta Lesīte un Ivo Veiss no Latvijas televīzijas.